Re! Viss ēters ir te! Šogad Latvija 59. Starptautiskajā Venecijas mākslas bienālē pārstāvēs spilgtais mākslinieču duets Skuja Braden ar darbu kopumu, kuram izvēlēts dzenbudisma teiciens tirgot ūdeni upes malā. Jau vairāk kā 20 gadus porcelāna mākslinieces Ingūna Skuja no Latvijas un Melisa Braden no Kalifornijas ASV, strādājot un dzīvojot kopā, izveidojušas unikālu divu radošo personību saplūsmi. Latvijas paviljonā viņas gatavojas izstādīt vairāk nekā 300 darbus. Mūsu lielākais darbs ir gulta, ko mēs esam taisījušas. Tas sastāv no 35 lieliem porcelāna gabaliem. Īstenībā visu ekspozīciju mēs esam pārmīcījušas vienu tonu porcelāna. Mums ir 6 lieli jaundarbi. Mēs veidojam interjeru, kas nav lietojams. Viss, kas būs redzams šajā telpā, ir atcaucis uz mūsu ikdienā apdzīvoto telpu, taču neko no tā nav iespējams izmantot. Kā piemēram, gulta, uz kuras īsti nevar atgulties. Ko mums vispār nozīmē gulta kā simbols? Kāda tā ir? Dārza dobes kā gulta? Upju gultnes kā gulta? Latvijas paviljona veidošana īsteno Latvijas laikmetīgās mākslas centrs, kuratori Sandra Sila Pētera un Solvita Kresa. Uz Skuja Bradena vispār ir tāda unikāla parādība Latvijas mākslas vidē ar to viņu tādu eksplozīvi, ekspresīvi, barokālo rokrakstu un tādu spilgtumu un krāšņumu un tādu drosmi, kā viņas izpaužās. Viņas ļoti atšķirās no Latvijas mākslas vidas un arī tos jautājumus vai tos problēmas, ko viņas liek galdā, ko viņas dara tā ļoti kritiski, ironiski, zobgalīgi. Tas arī īstenībā ir tāds liels retums tādā Latvijas mākslinieku dienas kārtībā, kad mākslinieki tik konkrēti runā par dažādiem jautājumiem, kas īstenībā skar mūsu sabiedrību kopumā. Šogad 24. aprīlī tiks atklāta lielā Venecijas mākslas bienāle, kuras kuratore ir Cecilija Limāni. Un viņa šovasar arī paziņoja lielās izstādes nosaukumu Piena sapņi, kas ir aizgūts savukārt no Cirielas mākslinieces Karingtonas un viņas bērnu grāmatiņas. Latvijas paviljona iekārtojums, ko veido arhitekta Līva Kreislera, radīs asociācijas ar māju, kurā mākslinieces dzīvo, bet tikko izgājušas. No porcelāna būs pat milz gulta un altāris, nerunājot nemaz par traukiem un vāzēm, arī vissīkākās detaļas, tādas kā slēdži, lampas vai pat it kā aizmirsts mobilais telefons. Anete Lesīte, Igors Tunc, Latvijas televīzija.